Vieniem patīk, otriem nē. Vienu to sauc par skaistu smuku noformējumu, otru sauc to par latviešu valodas zaimošanu. Runā par to sirsniņu, kas ir uzlikts virsū uzrakstam Rīga, braucot pie pilsētas iekšā, cik cilvēku tik atšķirīgu viedokļu. Jā, bet šoreiz mēs nerunāsim tikai par sirsniņu, kas jau ir daudz aprunāta, bet par pašu uzrakstu un to, kas notiek tam apkārt. Iebraucot Rīgā no Pabalskas šosei, diemžēl paveras nepārāk labs skats, jo tur bieži mētājas atkritumu. Un ko tas līdz, ja pie mēteļa piesprausta skaista broša, bet pats mētājs netīrs un noplucis. Un vairāk par to, kāds tad izskatās šis Rīgas uzraksts un kādi ir šie Rīgas vārdi, stāsta Ramona Salmiņa. Ja vēlaties nofotografēties vai vienkārši tuvāk apstīt skaistos Rīgas burts, šeit šosejas A7 malā, tad ceļu pie tiem labāk mērot kājām un vēl pie tam gumīniekos, jo ceļš teju vai neizbraucams. Lietas laikā būs jābrīd neviens ar pielījušām peļķēm, bet arī caur zālē izmētātiem atkritumiem. Skaista bilde, Rīga. Un kā jums šāda bilde? Nu, vairs nav tik skaista. Cūcība. Tas liecina par nekārtību Rīgā. Kurš atbildīgs par šādu situāciju pie pašiem Rīgas vārtiem? Burti neatrodas uz pašvaldības īpašuma zemes, tās ir uz privāta īpašuma zemes. Nav atrunāti, kurš ir īpašnieks šeit zemē. Ar tad nezinu īsto, kas ir īpašnieks? Tur arī viens no posmiem tāds, ka viņām nav neviens īpašnieks. Bardaks pie Rīgas burtiem izrādās neesot valsts atbildība. Bet kam tad lai jautā, ja jau zemē it kā nav īpašnieka? Mums tomēr ilgi nemeklējot īpašnieku izdodas atrast. Šī zeme ir mūsu zemīte, ja? Jau no endiem gadiem. Tie burti tika uzcelti 1978. Gadā bez privāta īpašnieka atļaujas. Kādreiz es lasīju pati visu miskasi. Šeit pie mājas esmu nolācis, bet 70 gadu vecē sievai ir grūti kaut ko izskraidīt visiem līdzi. Ja? Pašvaldība nevar investēt nodokļu maksātāju naudu, sakārtot īpašumu un tad atdot valstī. Departaments no tās puses veic robežzīmju burtu uzturēšanu. Zālē pie pašiem burtiem atrodam liecības, kas palikušas pēc tā saucamajiem burtu uzturēšanas darbiem. Tagad ņēma tos burtam sirsniņai un visi tie zilie papīri tur mētījās rintī un kad brausās mašīnas. Viņiem jātītie būtu, es saprotu, jā, bet tas viss notiek uz mūsu zemes. Tad varbūt sanāk, ka nodokļos mēs maksājam tā, kā nebūtu šeit nekādu apgrūtinājumu. Zemes īpašniece apgalvo, ka no Rīgas domas par burtu novietošanu uz viņas zemes neesot saņēmusi ne santību. Bet taču par iekonomēto naudu varētu īpašniecei kaut teritoriju palīdzēt uzturēt kārtībā, jo pārsvarā jau mēslus izmet tie, kas pie burtiem kāp laukā bildēties. Kas attiecās uz miskastēm un tādām lietām, tad, kā jau es teicu, šobrīd pie tā tiek strādāts. Paši jau mēs metam šos te atkritumus. Šo sarūzējušo Rīgas kārtu vai milzu bedrus mēs, protams, nesalabosim. Bet par atkritumu kalniem gan mēs varētu un varbūt pat vajadzētu nest daļēju atbildību. Protams, pilsētas saimniekiem vajadzētu sakopt savas mājas durvis, bet arī mēs paši mīlot Rīgu nemēslosim.